Nu, šī tas jau nav tā kā pilsēta. Te pilsēta ļoti tāli, tik viņi var atpazīt pēc trīs skursiņiem. Nu, es šitādi neko nebūšu bijis braucis. Man ļoti patīk, ka tie tādi interesanti elementi būs. Es braukšu grāns riepā. Viennozīmīgi. Es gan neizbraucu to asfaltu sākumu, jo, bet nu viennozīmīgi, ja grāns sarums ir tāds. Es domāju, ka man šitas ātrumposms varētu būt, ka viņš būs labs. Man patīk.